Re, viss ēters ir te! Liepājas ielā kuldīgā, kas atvēlēta tikai gājējiem, rosība jau nedēļas sākumā. Pirmie svētku kuldīgas vasaras vitrāžas svēstneši ir lampu galerija un vides mākslas objekti, kurus īpaši šim festivālam radījuši mākslinieki, lielākoties kuldīdznieki. Mums ir koncepcija, kurā mēs spēlējamies ar gaismas avotiem, ar lampām, lukturiem. Mēs esam arī pievērsušies dažu jau iepriekš redzētu objektu papildināšanai ar gaismas ķermeņiem. Vides mākslas objekta pamatne visiem darbiem ir vienota, bet ar savu radošumu, domu, lidojumu un ļaušanos dažādu tehniku un materiālu izvēlē, mākslinieki to padara unikālu. Mākslinieca Kristīne Abika neslēpj, ka viņas vājība ir lampu abažūri, tāpēc papildu vēl izmantojusi tos, kas bijuši mājās. Noteikti gribēja krāsas, lai tas ir kaut kas absolūti izlicoši no tā maigi, gaumīgi, brūno, zemes, toņu un okera pārņemtās kuldīgas, kas visi, protams, jauki, bet uz nedēļu var to pagriezt savādāk. Nu, es to izdarīju šādi, jā. No kā es iespaidojos, man jau bija sen tāda ideja, man ārkārtīgi patīk tie visi Pakistānas izrotātie kravas furgoni. Tas aizrauj, jā, kad tev iedod ideju, ko darīt, un tik tu domā, un kustini smadzenes, un radoši izpaudies. Tā saka Ina Ozola, kuri ikdienā māca topošos māksliniekus, bet stikla mākslinieca Ivete Brence priecājas, ka viņas materiāls ir īpaši atbilstošs tēmai, un laternās spoguļojas gan saule, gan vakara gaisma. Man liekas, ka tas ir ļoti interesanti, jo mākslinieki mēs esam ļoti dažādi, katram ir tas savs skatījums, katram ir tas savs materiāls un tā pieeja. Ja tas skat, kas ir viens, kas ir tas vienojošais, tad tieši tie materiāli tie, kas iedod visam citu tādu rozīnīt tai lietai, kas to visu apvieno. Ar krāšņu Francijas viesmākslinieku veidotu muzikālu, horeogrāfiski atraktīvu vēsturisku kostīmu parādi, festivāla atklāšana būs ceturtdien, bet jau pirmajā vakarā interesanti varēja baudīt franču mākslinieka Benoît Carré 3D animācijas un elektroniskās mūzikas seansu Interfeisa dzeja. Kuldīgas vasaras vitrāžas šogad priecēs ar šai mazpilsētai raksturīgām ielu performancēm, ārvalstu mākslinieku izrādēm, stikla mākslu koncertiem un krāšņām strūklakām. Ieva Benefeldovāns, Peršavicis, Grundas televīzija.